Ir 1946. gada ziema. Tiek izgatavotas proklamācijas, kurās vietējie iedzīvotāji tika aicināti sabotēt PSRS AP vēlēšanas, kā arī lapiņas, kurās izteikti draudi pret vēlēšanu iecirkņu pārstāvjiem. Abu šo lapiņu eksemplārus saņēmām un izplatījām arī mēs ar Inti. Tas ir fragments no Jāra Kalniņa dienas grāmatas, kas šobrīd, 75 gadus pēc notikušā, nonākusi Madonietes Ingūnas kumsāras rokās. Ints bija vectēva brālis, kurš it kā pazuda Sibīrijā, taču uzsākot informācijas meklēšanu, atklājās jaunas patiesības. Un atradu, ka viņš ir bijis nevis izsūtītais, bet notiesātais. Pēc slavenā 58. panta apsūdzībā bija šo te lapiņu izplatīšana, gan skolā, gan arī pa naktiesot ar medulīmē šī pilsētā dažādās vietās. Kad viņi to sāka, viņam bija 16 gadi. Esošajā dienas grāmatā ir rakstīts, mēs tikām audzināti patriotiskā garā. Viņa bija patrioti, un es domāju, ka viņa saprata, kā arī tas jau bija 47. Gads, ka viņu notiesāja. Pirmās izsūtīšanas bija veiktas 41. Gada 14. Jūnijā, un es domāju, ka viņa zināja, kas tas ir, un kāpēc viņa bija pret, kā arī dienas grāmatā bija arī beigās tāds minējums. Es nekad nenožēloju, kad es neparakstījos uz to padomju varu. Kā arī būdami zēni, Ints ar Ojāru mežā meklējuši kara trofejas, tās noglabājot pie sevis, lai vēlāk vienkārši pašaudītos, taču tikuši apsūdzēti par ieroču glabāšanu uzbrukuma nolūkos. Lai atklātu to vietu, kur viņš tos ieročus Ints tieši glabājis, viņš tika sists, badināts un viss pārējie. Tepat Madonas čekā, cik sapratu, tas ir avotu 8 mums patreiz. Madonas cietumā Blauma iela, kurš vairs nav, protams, Madonas ciemats, bet ēka ir saglabājusies. Ar Ingūnu tiekamies Ausekļielā, vietā, kur abi puiši dzīvojuši, uzsākuši skrejlapu dalīšanu un vēlāk arī tikuši arestēti. Pēc Latvijas arhīva dokumentiem Ints Kumsārs tika nogalināts labošanas darbu nometē Jūdeļā vai Jūdeļas pilsētā strādājot. Tas bija viņa 20. Dzimšanas dienā, 21. septembris 1949. Gads. Esot bijusi galvas kausa trauma un tur klejo divas versijas. Vai nu uzlaida koku uz galvas vai tika pagrūsts upē zem paļķiem. Tev ir šī dienas grāmata Latvijas arhīvu materiāli. Ir tālāk kaut kādi mērķi, kur vēl kaut ko meklēt, noskaidrot? Patreiz esmu aizrakstījusi uz Krievijas arhīvu vienu un tagad gaidīšu. Viņa atsūtīja, ka ir mēneši apmēram jāgaida atbilde. Un tur varētu būt kartiņa no ieslodzījuma vietas un arī kaut kāds apraksts. Es ļoti, ļoti ceru, ka kādam vēl mājās ir kaut kādi materiāli, kādas vēstules, kāda dienas grāmata vai kāds cilvēks kaut ko ir stāstījis, kā tur toreiz bija. Šo visu ir ļoti, ļoti grūti vākt un ļoti grūti lasīt. Katru dokumentu, kad es saņēmu, es viņu izlasu, un tad man vajag ļoti, ļoti ilgu laiku, lai es tā kā atietu no tā visa un iedomāties to, kāda es biju tajos 16 gados. Un viņš un tas šausmas, kas tur tika piedzīvotas, bet cik viņi tur ilgi turējās un kā aizstāvējās. Tiešām žēl, kad Intam nebija ne bērnu, jo viņš bija pārāk jauns, nebija sievas. Tie visi sapņi, tās visas domas, tas viss palika kaut kur Jūdeļā. Es vēl pat neesmu noskaidrojis to nāves vietu. Tie bija forši puiši pēc lasījuma. Tie bija tādi, kas cienīja savu valsti, tautu, kas cienīja šeit visu un bija gatavietu līdz galam. Ingūna atzīst, kamēr nebūs zināma konkrēta apbedīšanas vieta, viņa turpina cerēt, ka 20-gadīgajam Intam toreiz tomēr izdevās aizbēgt. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.